Šajā video redzami 4. Decembra notikumi. Nolausto pieminekļu obelisku vīrieši nes prom. Līdz iejaucās garām gājēji, kurai garnedzes obelisku arī atdod. Pēc pāris minūtēm pāris kvartāls tālāk vīrieti, kurš nolauz obelisku, aizturēja Rīgas pašvaldības policiju un nogādāja valsts policijas iecirknī, kur jau tika ierosināta krimināllieta. Rīgas pilsētas tiesa viņam piemēroja drošības līdzekļu apcietinājumu un iepriekš jau sodītajam ļaundarim draud cietumsots. Tagad taktīlais piemineklis atgriezis tam paredzētajā vietā, Brīvības pieminekļa pakājē, un tas nostiprināts stingrāk nekā iepriekš. Lai šo stāstu varētu saukt par pabeigtu, vēl jāizdara pēdējā lieta un, iespējams, vissvarīgākā. Sākotnēji sieviete vilcinājās un nevēlējās atklāt savu identitāti. Kā viņa skaidro, sevi neuzskata par varoni, kaut par tādu viņu tagad daudz sauc. Es noteikti neuzskatu, ka šis ir varoņa darbs. Jā, tas ir varbūt labs pilsoniskās līdzdalības piemērs, bet tas nav nekāds varoņa darbs. Varoņa darbu katru dienu veic mediķi, skolotāji, policisti. Viņi ir īstie varoņi mūsu valstī. Es tikai apturēju ar vārdu cilvēks, kuriem bija slikta ideja. Valdis Zatlers gan iebilst, skaidrojot, ka varonība ir mazajās lietās. Viņa redzēja, izvērtēja un rīkojās tā, lai aizsargātu Latvijas simbolu. Varonība jau nav kaut kas liels un tāds neaptverams prātām. Varonība vienkārši īstajā brīdī ieraudzīt, saprast, ko rīkoties un rīkoties. Un tas, ka to izdarīs sievieti, ja, sievišķīgi trausli būt, un tas vēl vairāk pastiprina to, ka mēs varam. Mēs visi cilvēki kopā daudz varam, un katrs atsevišķi varam, jo viņi jau vien atņem. Tā kā, nu, man tas tiešām saviņo, iedvesmo. Video redzams, ka apkārt bija arī citi cilvēki. Tomēr viņa vienīgā reaģēja un rīkojās. Vīriešu kompānija viņu neesot baidījusi. Un, kaut gan pārējie neiesaistījās, viņa tāpat arī tajā brīdī paļāvās uz apkārtējiem. Es pati tajā brīdī īsti neko daudz nedomāju. Vienkārši uzskatīju, ka tā ir jārīkojas un tā arī gāja darīt. Es nejūtos apdraudēt un tādā apkārt bija daudz arī cilvēku. Līdz ar to jūtos diezgan droši, ka ja nu gadījumā kas notiks, man arī atbalstīs līdz cilvēki. Arī Valdis Zatlers bijis pārsteigts viņu satiekot, esot gaidījis pārmērīgu sportisku un spēcīgu sievieti. Sanit norāda, ka spēks ir vārdā. Šis ir kā atgādinājums un arī piemērs gan man pašai, gan citiem, ka ar vārdu var daudz ko izdarīt, jo ne jau es ar spēku atņēmu šo piemineklu, es vienkārši viņu paceltā tonī prasīju atdot. Un pēc uzstājīgiem mēģinājumiem arī vīrietis atdeva šo piemineklu. Pašvaldības policijā norāda, ka ja viņa nebūtu iesaistījusies, garnedžiem būtu bijis laiks gan lai obelisku skrāpētu, gan lai to iemestu kanālā. Kā simbolisku pateicību iestādes sanitai dāvināja dažādas piemiņas lietas, tostarp veiksmes monētu, lai sanita vienmēr būtu īstajā laikā un vietā un veiksme viņai stāvētu blakus. Dāvids Frenefelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.